está bien, está bien. Lēnām ujienam iekšā jau turpina lēnām elpot. Vienīgais instruments ir lēna dziļā. Tagad 2, 3, 2 elpas. Nē, mēs skatāmies, baudam. Līdz otram? Dziļāk izelpo. Ievelko, ievelk dziļāk. Arā, jā? Nu, pīstā, jā, uzdāk. Jā, jā. Tu silti un ilgi. Paldies, vienreiz kaut vai strādāju teltī pie jūras. Jā. Jā, viegāji? Yes! Cik minūtes? Eksāmenu izturēju.